Šodien sāksies pieteikšanās, un tad mācības no februāra līdz pat maija beigām. Runājot par televīzijas, Latvijas televīzijas mediju akadēmiju, kurā jauniešiem piedāvās apgūt dažādas saturveidošanas prasmes – filmēt, intervēt, režisēt. Montēt. Jā, un aicināti pieteikties ir jaunieši vecumā no 13 līdz 19 gadiem, lai jaunas iemaņas apgūtu kopā ar mediju jomas profesionāļiem. Kā tas viss notiks, šorīt plašāk pastāstīs Mediju akadēmijas projektu vadītāja Sintija Leimane un Latvijas televīzijas bērnu, jauniešu un izklaides raidījumu redakcijas vadītāja Agnese Kubliņš-Strause. Abas mums jau ir pievienojušās šeit studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Tātad saprot, ka iespēja apgūt dažādas satura veidošanas prasmes, kas sevi ietver gan filmēšanu, režisēšanu, intervēšanu, montēšanu arī. Kā ir ar šīm mūsdienīgajām prasmēm, kas, nu, gribētos teikt, ka jauniešiem jau viņi jau daudz ko paši ir apguvuši, jo ir, nu, varētu arī teikt, ka ir tāds tiktokeru laikmets. Kā jūs domājat, jā, jauniešiem, cik daudz tiks iedots, cik daudz viņi ir gatavi paņemt no profesionāļiem? Tur tā lieta, šķiet, tas ir viens no iemesliem arī, kāpēc tāda mediju akadēmija, ka ne tikai mēs varam iedot, bet viņi var iedot arī mums. Aha, divvirziena ceļš. Tas būs noteikti divvirziena ceļš, jo skaidrs, ka šobrīd tā laikmets tāds absolūti digitāls, ka ļoti ātri notiek dažādas izmaiņas arī digitālajā vidē, un noteikti, es domāju, ka visi lielākie un ambiciozākie projekti varētu tapt absolūti roku rokā. Nu, tad paņemam to svaigo, ja, ideju arī reizē un reizē iedodam to viedo kā Latvijas teikt, know-how, ja, nu, profesijas smalkumus, ja, knipus, kas varētu būt. Ja. Bet, Sintī, kā ir ar šīs idejas veidošanu? Jo es saprotu, ka tā nav teikt, nav vienā naktī izdomāt un izsapņot pēc pieprasījuma to kalkulējot, par nākotni domājot, kā tas viss salikās. Es tieši, Agnese, arī šorīt teicu, ka es ierados pie šī jauniešu projekta brīdī jau, kad bija tā pamat ideja izdomāt, kas ir pateicoties Agnesei, un kā jau mēs noskaidrojām, tas nav pilnīgi nekas svaigs, jo pirms tam ir bijis Juniors TV un tā tālāk, un tur jau Agnesei vairāk ir jāprasa, kurā brīdī viņa pamodās no rīta, un viņai bija tāds, mums jā, šis varbūt ir jāizsino. Par priekšvēsturi iedot arī tiešām transformāciju uz akadēmijas nosaukuma nu, formā. Godīgi sakot, ideja radās pirms kaut kādiem diviem gadiem. Skaidrs, ka mērķa auditoriju iesaistot, jo bērnu jauniešu neizklaides raidījumu redakcijā arī šis te jauniešu un pusauģu saturs top, viskvalitatīvāk tas varētu tapt mērķtiecīgi iesaistot arī pašu mērķa auditoriju. Gan no tādu tēmu viedokļa, gan no formas viedokļa kopā ar viņiem pie tā strādājot. Mēs esam saskārušies arī ar to, ka piemēram, ērnu dienās Latvijas televīzija saņem aptuveni 350 pieteikumus, un fiziski mēs spējam paņemt aptuveni 87. Nu, un līdz ar to tā sniega bumba sāka vēlties un izveidojās tāds efekts, ka kāpēc gan mēs nevaram izveidot kaut ko tādu, kur mēs varbūt tiešām sniedzam šo iespēju apgūt, saprast un darboties roku rokā, jo tikpat labi varbūt kāds atnāks un sapratīs, viņš nekad dzīvē to negrib darīt. Arī tas ir varbūt labi. Labāk tā saprast, jā. Būsim izglābuši gan viņu, gan nozari. Jā. Jā. Kāda kapacitāte tad ir paredzēta? Ja jūs sakat, ka ēnu dienā nav iespējams sniegt visiem vietiņu, tad šeit kapacitāte cik liela? Mēs šobrīd esam tā kā sapratuši arī no tā telpu un tāda viedokļa, ka mums aptuveni ir 15 līdz 20 vietas. Viena klase. Jā, viena klase. Standarta, un klasē šajā šiem skolniekiem, jeb jaunajiem censoņiem, uz ko tad būs tas lielākais uzsvers? Tās praktiskās iemaņas, mēs jau teicām, filmēt, montēt, režisēt, ierakstīt dažādas skaņas, vai par to saturu, par to jēgpilnā satura radīšanu vairāk tiek domāts? Nu, programmas veidošanā, manuprāt, mums ir 50 uz 50 sākumā, mums būs vairāk teoretiskās zināšanas, lai mēs arī saprastu, ar kādām zināšanām šie jaunieši ir jau atnākuši un arī var pieteikties tādu, kuriem vispār nav zināšanas. Tāpēc līdz ar to varbūt kādam tas ir labāk, kādam tas ir sliktāk, bet sākumā būs tās apmācības, kurās mēs dosim kaut ko no sevis un tad jau lēnām sāksim vilkt ārā arī no viņiem un realizēt kaut kādu saturu, kas šiem jauniešiem nāk prātā, jo tas jau ir tas, kas arī uzrunās
citus jauniešus skatīties šo saturu patērēt. Bet kā atlasīt? Ņemot vērā, ka tiešām pieprasījums varētu būt liels interesi, kā jau iepriekš ir Agnes stāstīja, nu diezgan briesti, ja, es domāju, tagad pieteikšanās no šodienas, par ko pēc brītiņa arī pastāstīsit. 13-19 gadi, tur jau principā arī domāšana atšķirās, vai tas ir pamatskolas viducītis vai vidusskolas beigas, ja? Un nu, tad kāds ar iemaņām, kāds bez iemaņām, jūs kaut kā tur filtrēsiet, pa grupiņām dalīsiet, kaut kāda būs kvota, nezinu... Klasa viena taču. Zināšana testi kaut kādi iepriekšējie, nu, kaut atlases principi droši vien būs. Šobrīd droši vien ir jau vērts atvērt LSMLV Slīpsvītra mediju akadēmiju. Tur ir apraksts par to, kas ir jāiesniedz. Tai skaitā arī īsts video, kur iepazīstina tātad šis potenciālais dalībnieks pats ar sevi. Un es domāju, ka būs ļoti izšķiroši tas, kā viņi arī varbūt pamatos to, kāpēc, vai kas ir varbūt tas, ko viņi jau ir kāds veikuši, bet arī atkārtoju, ka tas nav šobrīd izšķirošais. Un mums ir arī doma, ka mums būs arī tādas varbūt Zoom sarunas ar viņiem jau saslēdzoties, saprotot jau ar viņiem tādu kontaktu, kā un kas. Darba intervija. Otrā kārta. Jā, jo ir pirmā atlases kārta, kurā iesniegt šo te anketu, un ir otrā atlases kārta, kurā jau mēs aicināsim tos potenciālos, kurus mēs varētu virzīt uz šo te projektu, kur varētu startēt februāra sākumā. Un, kā Agnes teica, tas video ir tāds, kurā mēs redzēsim gan, kā viņš varbūt runā, gan arī kurā tu var izpausties radoši jau ar savām esošajām zināšanām. Kā šo video varbūt samontēt, varbūt es nefilmēju selfijā, turot telefonu, bet aizēju pie Daugavas stāvu man Rīga fonā. Un tie varbūt arī ne tikai rīdznieki, protams, arī no tuvāk tā, lai spētu izbraukāt šeit uz Latvijas televīzijas māju. Bet es pieļauju, ka arī no pretendentu pieteikumu skaitu noteikti veidos arī tas, ja viņi zinās, kuri būs tie, kas ar viņiem strādās. Vai jūs var pastāstīt par tiem kolēģiem īsumā, kas tad būs mentori, tā var teikt? Mentori noteikti būs gan no kolēģu vidus un jāsaka paldies visiem kolēģiem, kur ir aktīvi arī bijuši iesaistīties šajā tādā jaunā piedzīvojumā. Es domāju, šobrīd paturēsim noslēpumā, kas tie konkrēti būs, bet pilnīgi noteikti tās būs gan ētera sejas, un tie būs ne tikai LTV kolēģi, tie būs arī eksperti un ļoti pieredzējuši cilvēki no ārpuses, kas šajā jomā ir strādājuši. Būs arī noteikti pārsteigumi, dažādi viesi, varbūt kāds, kas kādreiz ir bijis Eirovīzijā vai tam līdzīgi. Nu, beigās tur vesels semestrs iznāk, tā kā tur būs vieta. Būs vieta pārsteigumiem, jā, no februāra līdz māja beigām. Nu, ko, tiešām atgādinām vēlreiz no šodienas, LSMLV Mediju akadēmija, jā, Slīpsvītra pa vidu, var paraudzīt un līdz 18. janvārim, līdz pusnaktī, jā. Iesūtīt, neatlikt uz pēdējo brīdi. Un šobrīd arī vēl, paldies jums par sarunu, vēl paskatīsimies arī to pašreklāmu, kurā, nu tad vēlreiz par mediju akadēmiju mēs varam tā uzsist pa gongu, jā, lūdzu. Tik tālu par šodien svarīgo un jauku vakaru vēloties no jums šovakar atvedu un tiksimies. Mums ir svarīgas ziņas. Skatītāji, ar to šī panorāma vēl nebeidzas, jo mums ir ienākošas svaigākās ziņas, un šīs būs ziņas jaunākajai paudzei. Latvijas televīzija izsludina līdz šim vēl kaut ko nebijuši. Ir iespēja pieteikties jauniešu mediju programmā vecumā no 13 līdz 19 gadiem. Turpini, tie tikai bērni! Jauniešiem būs iespēja apgūt dažādas mediju prasmes, sākot no satura veidošanas, beidzot ar to īstenoša, nu, un radīšana dažādās jauniešu platu. Izskatās tīri labi. Pievienojies Latvijas televīzijas jauniešu mediju akadēmijai, varbūt pat tu varēsi vadīt ziņas. Piesakies no 4. līdz 18. janvārim. Jāni ejams beigām, beidzam. Jūs jau daudz ko redzējāt, nu, visu pārējo jānāk skatīties pašiem. Piesakies LSMLV Slīpsvītra Mediju akadēmija.